Skolas reorganizācija nekad nav vieglas uzdevums, taču sarūkošais audzēkņu skaits vidusskolā liecis rīkoties un domāt par mācību iestādes nākotni. Šobrīd Dzērbenes vispār izglītojošajā un mūzikas pamatskolā mācās 65 bērni, 30 no tiem apmeklē bērndārzu, pārējie pamatskolu. Visi lielie projekti, teiksim, sporta laukumam, visam kam, ir tikai mazajām lauku pamatskolām. Nu lūk, un tad nu, mēs saņēmām došu. Un reorganizējāmies, un pie vienas reizes, pie vienām sāpēm, pievienojām arī mūzikas skolu. Lai ir zem viena jumta bērnu dārs, pamatizglītība un profesionālā sievietes izglītība. Skola pastāvīgi rūpējas par kvalitatīvu mācību apstākļu nodrošināšanu saviem audzēkņiem. Ar lauku atbalsta dienestu palīdzību pie skolas uzcelts jauks rotaļu laukums, tāpat izremontēti vairāki kabineti. Mēs esam izremontējuši, pilnīgi atjaunojuši dabaszinības kabinetu citā telpā, tur ir viss dabaszinību bloks. Tad meiteņu mājturības kabinets ir ļoti skaists, vēl turpinām iekārtot, protams, nekad līdz galam tas nav gatavs. Ne? Angļu valodas klase ir izremontēta. Pašlaik gatavojamies ievākties jaunajā bibliotekas un bērnu atpūtas telpā. Iegūmums skolā ir arī apvienošanās ar Dzērbenes mūzikas skolu. Ar nākamo mācību gadu abas mācību iestādes atradīsies zem viena jumta, ļaujot audzēkņiem lepu pēc stundām ērti izmantot instrumentu spēles un vokālās mākslas apguvei. Galvenās līnijas ir, nu, protams, bērnu vēlmes. Bērnu sākumā viņam tiek piedāvāti dažādi instrumenti. Un viņš izvēlās, tad paspēlē varbūt flautu, varbūt saksofonu un beigās pienāk pie tā īstā instrumenta, un tad, kad viņš jūt, ka tas viņam īstais, jo īstenībā ir katram jau viens instruments ir tas īstais. Viņam arī vislabāk padodas un skan, tad viņš spēlē beigās viņu. To, ka iespēja vingrināties mūzikas instrumenta spēlē veicina bērnu attīstību, pamanījuši arī viņu vecāki. Viņi mācās instrumentu, kas liek papildus smadzenēm strādāt tomēr. Tas viņam ļoti palīdz matemātiku rēķināt lielajā skolā un latviešu valodu. Viņi vieglāk sarās dzīvulīšus. Mēs jau esam tikai iesācēji, tagad sākumiņš pats, bet nu, tā kā gribas vairāk tā attīstību vietu. Ļoti apmierināti esam, ļoti labi. Jā, skolotājs jauki māk paskaidrot. Tā kā ļoti, ļoti labi. Jā. Mēs tikai mums nekur tālāk aizbraukt daudz nevaram, tad mums šeit ir ļoti labi, tas, ka varam mācīties. Dzērbenes vispār izglītojošā un mūzikas pamatskola ir apliecinājums tam, ka arī mazajās lauku skolās iespējams nodrošināt kvalitatīvus mācību apstākļus un piesaistīt profesionālus pedagogus. Skola ir apņēmības pilna attīstīties arī nākotnē. Šobrīd gatavs ir jau sporta laukuma rekonstrukcijas projekts.